Re, viss ēters ir te! Un šobrīd vēlreiz esam sazinājušies ar kodola fizikas doktoru Agri Auci, ar kuru mēs iepriekš raidījumā jau runājam, diemžēl mūsu sakari pārtrūka. Sveicināti vēlreiz. Mēs iepriekš sarunā palikām pie tā, ka jūs sacījāt, ka bīstamība saglabājas apstāklī, ka ļoti svarīgi nestrādājošai atomu elektrostacijai arī ir turpmākā dzesēšana apkopi, un ka šobrīd, ka tur ir Krievijas armijas spēki, vai attiecīgi viņi to pienācīgi varētu darīt. Bet cik bīstam ir nestrādājoša energobloki uzbrukuma gadījumā? Jo zināms, ka tur joprojām tomēr ir kodola degviela. Tātad nestrādājuši energo bloki ir ļoti bīstami, tad, ja viņi netiek dzesēti. Atomstacijā, ja nav strāvas avotu, ir rezerves dzesēšana ar dīzeļu dzinējiem. Un kamēr tas strādā, tikmēr atomstacija ir drošībā. Ja kaut kādu iemeslu pēc vai nu nav degvielas, vai tā tiek izlaupīta, vai tiek bojāta, šie te dīzeļu dzinēju dzesēšanai ģeneratori. Tad, protams, var sākties problēmas, kodola degvielu uzkarst, izkūst, viņi izplūst ārā no šīs tā zonas, kodola reaktoru, un tālāk var sākties arī citas problēmas. Līdz ar ko šis te viss iebrukums atomstacijā ir ļoti bezatbildīgs un izskatās arī diezgan nekompetents. Un tad šajā situācijā tas, ko mēs šodien arī daudz saņemam jautājumus no iedzīvotājiem, kas tad ir tas, ko mēs ik viens preventīvi varam darīt, lai sevi vismaz kaut kādā mērā, kaut kādā stundā X pasargātu? Ja pienāks tāda stunda X, kad sāktos radiācijas noplūde vai liela radiācijas noplūde, nu, līdz kamēr viņi tiktu līdz mums, būtu vairākas stundas, desmiti stundu laika, pat tad, ja vējš pūtīs mūsu virzienā. Līdz ar ko mums būs laiks sagatavoties. Lielākoties nekas īpašs, es domāju, ka pirmajā brīdī nenotiks. Bet, nu, principā mēs varam pastīties, kas notiek Fukušimā. Tur situācija bija līdzīga, ka pārkars atomstacija, dzesēšanas sistēma nestrādāja, un attiecīgi sākās radiācijas noplūdes. Bet es domāju, ka panikai iemesli nav, bet tik un tā ir ārkārtīgi bezatbildīga situācija no Krievijas puses. Jā, šim vērtējumam var tikai piekrist. Ceram, ka nenonāksim līdz tai situācijai, ko jūs raksturojāt. Sazinājāmies ar Latvijas Universitātes pētnieku, kodola fizikas doktoru Agri Auci.